Re, viss ēters ir te! Ārstu ginekologu organizācijas ar onkologu atbalstu no šodienas vairākus mēnešus īstenos kampaņu, mudinot sievietes veikt dzemdes kaklavēža skrīningu. Par aktuālo situāciju šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas dzemdes kaklavēža izglītības fonda vadītāja Kristīna Pčelkina. Labrīt. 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 Jāteic, ka Pasaules veselības organizācijas tas aktuālais uzstādījums ir izskaust dzemdes kakla vēzi. Kāda situācija ir pie mums Latvijā ar dzemdes kakla vēža gadījumiem? Jā, diemžēl statistiku mēs nevaram lepoties, un vēl joprojām dzemdes kakla vēzi mēs sastopam ārkārtīgi bieži. Tas nozīmē, ik gadu ap 200 sievietes izdzird šo diagnozi dzemdes kakla vēzes. Un ir galvenais mērķis šai akcijai informēt sievietes par to, ka mums ir valsts apmaksāts dzemdes kakla vēža skrīnings jau no 2009. Gada, un šī skrīninga mērķis ir atklāt saslimšanu agrīnā vēža jeb labdabīgā priekšvēža stadijā, kad šī saslimšana ir pilnībā izārstējama, vienkārši, ātri un nesāpīgi. Jūs teicāt, ka, diemžēl, ar statistiku mēs nevaram lepoties, ja mēs salīdzinām Latvijas rādītājus ar Eiropas vidējiem rādītājiem, kādi tie ir? Vidēja Eiropā ir 13 dzemdes kakla vēža 100 000, tad Latvijā tie ir 26. Tas ir uz pusi vairāk? Jā, diemžēl. Vai šis daudz labākais rādītājs Eiropā vidē ir tieši arī skrīningu rezultāts, vakcinācijas rezultāts? Jā, protams, Eiropā vakcinācija, kas ir kā primārā profilaks, tika uzsākta ātrāk, bet arī Latvijā no 2010. Gada meitenēm no 12 līdz 18 gadiem šāda vakcīna ir pieejama, un no šī gada zēniem no 12 līdz 15 gadiem, un šī primārā profilaks ir mērķis nākotnē aizmirst iespējams par šādu diagnozi dzemdes kakla vēzes. Un, protams, arī skrīnings. Skrīnings ir ārkārtīgi svarīgs. Vakcinācija neatbrīvo sievieti no skrīninga vēzes. Un, kā jau es teicu, skrīnings sevi ietver ārkārtīgi vienkāršu analīzi, ko var veikt ginekoloģiskās apskates laikā, un tas mums dod iespēju laikus novērst šo te principā saslimšanu, kuru mēs varam nepiedzīvot nekādu. Turklāt skrīnings ir valsts apmaksāts. Tieši tā. Jā, tas arī ir uzsvērsts šajā vizuālajā materiālā. Jūs minējāt, apmēram 200 sievietes gadā uzzina šo diagnozi dzemdes kakla vēzes. Nu, es tā domāju, viens no faktoriem iespējams varētu būt bailes no uzzināšanas par šo diagnozi. Tieši tā. Kā to izskaust? Tāpēc arī ir šī akcija, ka mēs gribam stāstīt, un mēs gribam arvien vairāk informēt sievietes, ka mēs ar šo analīzi neatrodam vēzi lielākoties. Mēs atrodam izmaiņas priekšvēža stadijā, kuras mēs ļoti vienkārši varam ārstēt, neietekmējot sievietes dzīves kvalitāti nākotnē. Un tā vienkāršā analīze ir tā iespēja aizmirst mums par problēmu Latvijā. Cik tad īsti atsaucīgas ir Latvijas sievietes uz skrīningu? Diemžēl nevaram arī ar šo lapoties, un tāpēc arī ir šī Latvijas dzemdes kakla vēža izglītības fonda rīkotā akcija sadarbībā ar Latvijas ginekologu un dzemdību speciālistu asociāciju un Latvijas kolposkopijas biedrību, jo 2009. Gadā uzsākot šo skrīningu programmu, tās bija aptuveni 14,9% sievietes, nu tad vislabākie rezultāti mums bija 2018. Gadā, ka tie bija nedaudz vairāk kā 43%, bet nu, pandēmija atkal darīja savu, un šie rādītāji strauji ir kritušies. 100% došanās uz skrīningu, protams, ir tāds utopisks, bet tomēr kas varētu būt tas rādītājs, kas varētu būt tie apstākļi, kad arī mēs Latvijā varētu runāt par to, ka nu, esam tuvu, iespējams, dzemdes kakla vēža izskaušanai? Ļoti tuvu 100%, protams, tas būtu vislabākais, bet, nu, ja mēs vismaz sasniegtu 85-90, tas būtu izcili, manuprāt. Pieaugušie cilvēki mēdz būt sturgalvīgi ar saviem aizspriedumiem, ar savām tādām lietām, kam grūti tikt pāri, un dažreiz par nopietnām lietām ir daudz vieglāk runāt ar jauniešiem, ar bērniem vēl, un laikus jau veidot viņu izpratni par šiem svarīgajiem jautājumiem, vai arī kā īpaši uzrunāsiet skolu jauniešus? Jā, mūsu mērķis ir lielāko tiesu runāt plašsaziņas līdzekļos, un ir vairākas iespējas, kā uzrunāt tieši jauniešus, un tie ir, protams, sociālie tīkli,
tādi kā Facebook, Instagram un tā tālāk. Un, protams, mūsu kampaņas ietvaros tiks arī pievērst uzmanību tieši šo jauno meiteņu zēnu informēšanai par primārās profilaks iespējām, tā tad vakcinācija. Jo, kā jau zināms, tas skrīnings sākās tikai no 25 gadu vecuma. Vai skolās sniegtā informācija jauniešiem mācību ietvaros ir pietiekama? Nē. Tas vēl būtu krietni jāuzlabo. Protams. Par to ir jārunā. Kam par to būtu jānotas izglītības ministri, arī būtu tas jāiesaist savā... Noteikti, manuprāt, veselības mācība kā tāda, tas izskaušana no skolām ir ārkārtīgi liela kļūda, ne tikai attiecībā uz šo dzimtes kaklu vēža problēmu, bet vispār cilvēku veselību kopumā. Un mums, manuprāt, ir jaunākai paudzē jāiemāc tas, ka mums ir jādomā par preventīvo medicīnu, nevis par to, ka mēs ejam pie ārsta tikai tad, kad sāp. Nu, ko tas noteikti ir jautājums, ko mēs pārnāsim gan ar izglītības, gan arī ar veselības ministriju atbildīgajām amatpersonām. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Kristīna Pčolkina, Latvijas dzemdes kakla vēža izglītības fonda vadītāja šorīt pie mums. Rīt